Jau pērn, kad pēc skata krāšņo, bet patiesībā invazīvo krokaino rozi iestādīja Rīgas krastmalā, iedzīvotāji sociālajos tīklos pauda sašutumu, kādēļ videi kaitīgo augu pašvaldība izvēlējusies pilsētvidas apstādījumiem. Jau tolaik pilsēta solīja augu apcirpt, taču, kā redzams tagad, tas nav izdarīts. Lai ierobežotu augu izplatību, īpaši jūras kāpās, iedzīvotāji pat talkojuši. Krokainā roze ir ļoti ātri augoša un viņā iet uz priekšu ar sakņu dzinumiem ļoti intensīvi un salīdzinoši īsā laikā spēja izveidot ļoti liels laukums, liels audis. Un tieši jūras krastā, kur ir šie ļoti jūtīgie kāpu biotopi, kur ir ļoti daudz aizsargājama augu, sugu, retu auga, un šī roze saaugot viņā izspiež visu, zem viņas neauga vairs nekas. Invazīvā krokainā roze no tāliem austrumiem kā dekoratīvs augs Latvijā ievesta jau 20. Gadsimtā. Tā spēja izdzīvot teju visos apstākļos un tieši tāpēc Rīgā krastmalā šis augs izvēlēts kā īstais apkārtējās vides zaļināšanai. Turklāt izvēlēta arī mazāk riskanta šķirne. Tā labā lieta ir tāda, ka šī konkrētā roze ir izvēlēta konkrētā šķirne un paveicis, kas nodrošina to, ka viņa nav tik invazīva, neizplatās kā varbūt pamatsuga, ja? Šis jau ir tāds paveicis viņai. Arī eksperti uzsver, krokainajai rozei ir daudz šķirņu, bet pamata suga izplatās visvairāk. Tomēr tas nenozīmē, ka šķirnes ir nekaitīgas un iesaka tās labāk nestādīt vispār. Tās varbūt ir nedaudz mazāk kaitīgas, teiksim tā. Cita lieta ir, ka šo arī gan pamata sugas, gan šķirņu sēklas var pārnēsāt dzīvniekiem, putni. Un tādā veidā izplatot viņu vietās, kur viņai nevajadzētu vairs augt. Vai tiešām nebija citu apstādījumu? Pilsēta pašlaik meklēja īsto variantu, lai tomēr no krokainās rozes atteiktos. Šobrīd šis ir atzīts kā labākais variants, ko šobrīd stādīt, bet pastāvīgi pilsēta lēnā garā no tā atkāpjās tālāk. Tā kā šobrīd šajos objektos, kas vēl ir, šis te figurē, bet tiklīdz būs kāds piemērotāks pilsētas vidas apstākļiem izvēlēts, tad noteikti pilsēta to mainīs un iestājā virzienā. Kad krokaino rozi Rīgas ielās aizstās kāds cits augs, tas pašlaik vēl nav zināms. Tomēr pašvaldībā sola rozes apcirpt uzreiz pēc ziedēšanas. Aleksandrs Traumi, Ivans Milos, Igors Stāts, Latvijas televīzija.